bieži vien tas priekšstats šajās mūsu aprindās par to, ka joga ir kaut kas slikts un kaut kas pieder citām reliģijām un ir nekristīgs. Tā tas viss ir. Tas ir nekristīgs. Tas nozīmē, ka tas nav kristietības, tā nav kristietības izgudrota vingrošana, teiksim tā. Jogas prakse ietver sevī arī reliģiskos elementus vai drīzāk reliģisko teoloģiju, jo elementi vingrošana pati par sevi nevar būt reliģiska vai nereliģiska. Tās ir kustības, kas starp citu vismaz puse no jogas kustībām ir pilātes un fizioterapijā mūsdienās. Tā kā, ja jūs ejat uz fizioterapiju un sakāt, joga, tas ir kaut kas reliģiski nekristīgs, jā. Labi, ja kāds skatās no jums pildot kaut kāds konkrēts vingrinājumus, pateiks, tas ir no jogas, ko jūs darīsiet? Jo reāli fiziski vingrinājumi paši par sevi nav nec kristīgi, nec kaut kādi, hinduistiski, jā, vai viņi nav kustībām pašām par sevi, kā tu roku vai kāju pacel, tas nav piesiets reliģijai. Bet to, ka tas ir sajūgts ar kaut ko, es agrāk dzirdēju, ka joga tas ir jūgs, ka tu tiec iejūts citā kaut kādā pasaules skatījumā, reliģijā, jā, kaut kādus citus dievus pielūdzot un tā. Patiesībā joga, kas ir jūgs, tas nozīmē, ka tas ir prāts sajūgts ar ķermeni. Tas nozīmē, ka tas ir mans prāts sajūgts ar manu ķermeni un tavs prāts sajūgts ar tavu ķermeni. Un labāk ir vēlāk atzīt to, ka mūsu ķermenis pastāv kopā ar mūsu prātu un miedarbojas, un ķermenis arī funkcionē labāk tad, kad mēs esam relaksētāki un kad mūsu prāts funkcionē labāk, un ka viens bez otra īsti nevar braukt pa ceļu. Tad sanāk iebraukt grāvī. Tad sākas tā dzīvošana galvā un slimošana ķermenī. Tas ir par jogu. Un joga tādā veidā mēģina ar vingrinājumiem pievērst praktizētājiem uzmanību uz to, ka es pildu fiziskus vingrinājumus, bet tas ietekmē manu prātu labvēlīgi. Tik vien, kā tas ir par jogu, par cigunu varētu to pašu teikt par ķīniešu vingrošanu.